Re, viss ēters ir te! Te jau piektā daļa no Latvijas iedzīvotājiem nešķiro mājsaimniecībā radušos atkritumus. Savukārt, var teikt, katrs desmitais sadzīves atkritumos izmet pat tādus bīstamus atkritumus kā baterijas. Par to liecina Latvijas zaļā punkta veiktais pētījums. Neatbilstoši utilizētas baterijas rada draudus ne tikai vidē, bet arī cilvēka veselībai. Viena pirkstiņa baterija noardīšanās procesā var saindēt vairākus kubikmetrus augsnes un piesārņot gruntsūdeņus. Par to, ko un kāpēc neievērojam sevis pašu veselībai svarīgajos atkritumu šķirošanas principos, mēs sarunāsimies ar Latvijas zaļā punkta direktoru Kasparu Zakuli. Labrīt! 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 Atkritumu šķirošanas paradumi, kā šķiet parāda zaļā punkta veikta aptauja, nu tā īsti nav iedzīvojušies kā pašsaprotamība lielākās Latvijas daļas iedzīvotāju vidū. Nu, vismaz visos nav iedzīvojušies, tas ir skaidrs. Tas ir pārsteidzoši, jūsuprāt, šie dati? Es gribētu teikt, ka ir iedzīvojušies, un ar katru gadu šie rādītāji arvien ir teiksim, tā augstāki un uzlabojās, jo arī es domāju, ka Covid ir beidzies un cilvēkiem ir beidzot laiks atkal pievērsties normālai ikdienas dzīvei un atgriezties tomēr pie tiem paradumiem, kas tā nākotnē saudzēs mums vidi. Bet runājot par baterijām, katru gadu Latvijas teritorijā tiek pārdots mazliet vairāk kā 400 tonnas baterijas. Un es paņēmu līdzi, lai uzskatām parādītu. Ja mēs pārvērstu tās 400 tonnas pirkstiņu baterijās, nu, mēs tā saucam par pirkstiņu baterijām, tad tie būtu apmēram 8,5 pirkstiņu uz katru no Latvijas iedzīvotājiem, kas tiek katru gadu pārdots. Atpakaļ mēs savācam 46%, kur paliek pārējie 54%. Tātad nonāk vai nu sadzīves atkritumos, vai nedod Dievs vēl trakāk, kāds to izmet kaut kur dabā, mežā, tad tas nonāk gruntsūdeņos un tad tas nonāk mūsu uzturā. Tā ir lielākā daļa no visu tā, ko jūs sakāt. Tas nozīmē, ka nu, vai nu tur nav līdz galam skaidrība par to, cik tas ir bīstami, vai arī trūkst nojēgas par to, kur tad nu, šādas, kā jums uz galda arī kastīt līdz vai kuros šķirošanas punktos te ir pieejami. Kas ir iemesls, jūsuprāt? Tātad mēs uz šķirošanu ejam 20 gadus. Tas patiesībā ir ļoti mazs posms, ja mēs paskatāmies citu Eiropas valstu pieredzi, tas jau ir vairāk kā 100 gadu, kad iedzīvotāji ir mācījušies šķirot. Bet, kā jau es teicu, aptauja parāda, ka katru gadu iedzīvotāju skaits, kas tiešām šķiro, ir vien lielāks un arī pieejamāk šī infrastruktūra. Šādas te kastītes, varbūt ne tieši tādas, bet arī mazliet līdzīgas, tiek ir izvietotas vairāk nekā 350 vietās tirdzniecības centros, tāpat arī skolās, benzīntankos. Es ceru, ka arī šeit studijā kaut kur ir kastīte. Jums arī, mūsu ja... Zaķiseles lielajā mājā neviena vien šāda kastīte ir atrodama, kur pirkstiņu baterijas izvietot. Bet ja mēs runājam par tieši pieejamību, tirdzniecības centri, benzīntanki, tas viss ir labi. Lielajās pilsētās noteikti ļoti viegli pieejami. Kā ir ar reģioniem, ar attāliem, maziem ciematiem? Cik tur pieejami ir šķirošana? Kā jau es minēju, normatīvi akti nosaka, ka katram, kas tirgo šādu jaunu bateriju, obligāti ir jānodrošina atpakaļ pieņemšana. Un tad šādas kastītes principā būtu jābūt katrā tirdzniecības centrā, vai tas ir lielāks vai mazāks veikaliņš. Ir vai būtu jābūt? Varam iet pārbaudīt kopā. Es domāju, ka atradīsies, tāpēc, ka arvien vairāk un vairāk iedzīvotāji un arī uzņēmumi atbildīgāk izturās un tiešām prasa šīs te kastītes, un tad tās mēs arī nodrošinām. Jūs pieminējāt izniecības centrus, tad to saka priekšā gan loģika, gan intuīcija, ka tur vajadzētu meklēt, bet vai ir tiešām nu, jāpārbauda sākotnē, jāpārliecinās, vai nu, ar diezgan lielu pārliecību cilvēks ar savu bateriju pirkstiņu savākto maisiņu var iet uz kādu Es domāju, centru. Ka diezgan lielu pārliecību cilvēks var iet un jautāt, un ja arī nebūs tanī brīdī vienreiz pajautāsiet, otro reizi, trešo reizi veikala vadība sāks domāt un šo jautājumu risināt. Ja nesāk domāt, ir kaut kāds trauksmes celē numuriņš vai jūs? Atstājiet bateriju turpat uz lecas vai pasakiet, nepirks jaunu bateriju. Nu, ar to nepirkšanu varētu būt grūtāk, ja tā ir vajadzīga, bet atstāt gan tas varētu būt efektīvs gājiens. Jums fonā, jāteic, nu, ļoti kolorīts attēls. Mēs varētu arī parādīt šobrīd mazliet tuplānā, lai tuvāk redzētu. Un patiešām mēs jau minējām par to, ka bateriju izmešana vienkārši tāpat vidē ir ļoti bīstama, bet varbūt vēl īsumā tā ļoti vienkārši ieskicēt. Kas ir tas sliktākais, kas notiek? Cik ilgā laikā baterijas sadalās? Kas no tās iziet ārā un kas tad nonāk vidē? Jā, šajā baterijā ir iekšā dažādi ķīmiskie elementi – cinks, magnīs, niķelis, kadmijs. Tad, kad nonāk apkārtējā vidē, nu, tad, piemēram, zemē, piemēram, ja, tad apvalks atvarās, un tad, tā teikt, viss tā, nu, negluži Mendeļejeva tabula, ja, bet tas viss, kas tur ir, saindē šo te kubikmetru apkārt. Un līdz ar to tad mēs esam nolēmuši vērsties pie jauniešu auditorijas, jo aptauja rādīja, ka tieši jaunieši ir tie, kas nu, varbūt nav tik aktīvi, kā mēs gribētu attiecībā uz šķirošanu. Un tad viņiem tādā tuvākā un saprotamākā veidā caur ēdināšanas
iestādēm. Tas ir kafejnīcas tīkls Ezīte Smiglā. Mēs piedāvāsim toksisko ēdienu karti. Nu, piemēram, jūs ieiet un saka, kas mums šodien pusdienu piedāvājumā? Grafiti pasta ar kadmija mērci. Labprāt, jā. Jums kafeja, nu, patvainojiet, šodien cukurs nav, varat dabūt zivsudrabu virsū pakaisīsim. Nu, aizdomāsieties. Nedaudz aizdomināt, aizdomināt un pašausmināt cilvēkus varbūt par to, lai... Jā, un tādā veidā pievērst uzmanību, par tiešām liktu tiem jauniešiem aizdomu, tagad to bateriju, pagaidu, es atceros to ēdienkārti. Nē, labāk tad nemetīšu, varbūt man nonāks uz šķīvu kaut kas no tā visu. Nu, tas ir droši vien tāds... Ar izstēles rosināšanu ļoti labi sasaistīts temats. Varbūt nedaudz atšķirīgi, bet arī aizdomām par toksisko pusrunājot, vēlējos pavaicāt par ekonomiskajām gāzizlādes pulcēm. Tas, piemēram, arī, tas nav īsti stikls, kas būtu šķirojams, nav īsti baterija. Sadzīves atkritumos arī gluži īsti nemest, vai tām arī ir savi savākšanas punkti, kas spuldze jau ir transformējusies no vienkārša stikla un metāla, tas jau ir jau plasmasa un tā jau ir maziņš kompjūteriņš, kas tur ir iekšā. Jā, protams, ka spuldes arī ir jāvāc atpakaļ un jāpārstrādā, ir sevišķi tās, kas ir dzīvsudrabu saturošās spuldes. Nu, tās ir klasiskās dienas gaismas spuldes, jo pat labam notiek ļoti intensīvas spuldžu nomaiņa un vecās klasiskās spuldes tiek ņemts laukā un tik likti jaunajā ledi, kas, protams, arī kalpo kā soli 20 gadus. Nu, pēc tam attiecīgi arī būs jāpārstrādā. Bet jā, tad, kad jāvāc. Mana ledi spuldzīte mājās izdeg, ko tad man būtu tā pareizi un prātīgi darīt ar to? Nu, visticamāk, ka būtu jāmeklē šķirošanas konteiners, tas, kas ir paredzēts elektronikai. Vai tādu ir daudz? To savukārt man liekas, ka varētu vienmēr būt vairāk. Mm-hmm. Un kur es varu tos atrast? Latvijā ir mazliet vairāk par 70 šķirošanas laukumiem, un, kur jūs varat nodot gan lielo elektroniku, gan mazo elektroniku. Un arī šajos te veikalos, ka, piemēram, ne tikai šādas kastes, bet arī lielās. Nu, mēs esam redzējuši, ka cilvēki ieliek šīs te spuldes. Varbūt īsti pareizi nav klāt pie baterijām, bet nu, ko darīt? Nu, ieliek. Kas vēl ir tas, mūs varam nopaļot, toksiskākais no atkritumiem? Baterijas droši vien pirmajā vietā, bet tas, par ko noteikti, kā par otro pozīciju, vismaz noteikti cilvēkiem vajadzētu. Smērēļas. Smērēļas, tās, kas ir no automašīnām, nolietotās, ko nomaina, un varbūt ne pašas smērēļas kā tāds, bet tieši dedzināšana, nepiemērotās katlmājās. Ja jūs ejat garām kādam autoservisam melni dūmi kūp, tas nozīmē, ka viņi noteikti dedzina izstrādāto eļu, tur nav ne filtru, un tad viss apkārtējie, tā teikt, ieelpo šo te pēdiņās labumu. Jā, pirms kādām pāris mēnešiem bija kādreiz kampaņveidīgi tik pārbaudīt autoservisu un, diemžēl, ļoti neglaimojoša aina atklājās daudz autoservisu, kur joprojām tas tiek vienkārši klai pārkāpts, laikam tikai ar tādām regulārām pārbaudēm un, diemžēl, ar sodīšanu var to mainīt. Nu, šajā gadījumā, diemžēl, ar sodīšanu, jā. Nu, ko, paldies, ka atnācāt par šo toksisko pirksteņu pastāstīt, atgādināt par to, ka katrs mēs astoņus, jūs teicat, ka vidē. Astoņi ar pusi pirkstiņus kaut kur nevilšus izmetam, tā sanāk vidēji skatoties. Un, atceramies par, kā tur bija makaroni ar kadmiju mērci, jā? Jā. Kas liek padomāt par to. Vides piesārņošanu. Paldies par savu. Paldies, Lielis. Kaspars Zakolis, Latvijas zaļā punkta direktors.